Re, viss ēters ir te! Bet, lai paustu solidaritāti ar Ukrainu, šoreiz virs televīzijas torņa Zaķusalā pacelts Ukrainas karogs vienā no Eiropas augstākajiem torņiem. Paceltais karogs plīvos, kamēr vien tam postījumus nenodarīs vējš. Turpina Madara Līcīte. 3x6 metru lielais karogs izgatavots divu dienu laikā, un šodien tika pacelts piedaloties arī Ukrainas vēstniecības darbiniekiem. Karoga pacelšana televīzijas tornī ilgs nepilnu stundu. Aptuveni sesto daļu ceļa augšup, augstkāpēji mēro kājām līdz pat 360 metru augstumā esošajai platformai, no kura karogs tiek pacelts karoga mastā. Karoga pacelšana veic trīs augstkāpēji. Ikdienā mēs nodrošinām neatkarīgas informācijas apritu valstī, un šajā tornī vēsturiski vienmēr bijis pacelts tikai neatkarīgās valsts karogs. Papildus jāatzīst, ka bez fiziskas karadarbības ļoti nozīmīgi izaicinājumi Ukraiņiem ir sakara nozare un kiberdraudu novēršanā. Līdz ar to, protams, mēs izprotam viņus un atbalstam arī profesionāļus, kas strādā Ukrainā, nestoties uz apstākļiem, kādi pašlaik ir. Liek apstākļos ar labu redzamību, karogu var saskatīt 40 km rādījusā ap Zaķusalu. Līdz šim tornī plīvoja Latvijas karogs neatkarības pasludināšanas gada dienās. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.